Re, viss ēters ir te! Un šovakar adventvainagā iededzam pirmo sveci, sācies Ziemassvētku gaidīšanas laiks, tomēr Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienas to gaida ar bažām, jo paaugstinās to uguns nelaimu risks, ko radījusi bez uzraudzības atstātas sveces. Un lai svētku nepārvērstos par traģēdiju, dienests visā Latvijā rīko informatīvas dienas. Un plašāk kolēģi no Skrundas televīzijas. Brīdī, kad iedzam sveces vai elektriskos pūdzīšu virtenes, jāpadomā arī par ugunsdrošību. Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienas sākoties advent laikam, visā Latvijā rīko paraugu demonstrējums, lai ikvienam ļautu pārliecināties, cik ātri var izcelties ugunsgrēks no nepieskatītām svecēm, piemēram, advent vainagā. Nereti tas veidots no viegli uzliesmojošiem materiāliem, kas uguns nelaimi tikai pātrina. Ir īpaši šajā sarežģītajā laikā, kad daudzi darbs vai attālināt no mājām, bērni paliek mājās, mēģinam novietot šos vainagus bērniem nepieejamā vietā, kā arī, lai mājdzīvnieki viņus nevarētu kaut kādā veidā aizskārt. No šī gada 1. Janvāra katrā mājoklī jābūt dūmu detektoram, bet privāt mājās arī ugunsdzēsības aparātam. Tie ir pirmie, kas palīdzēs novērst nelaimi, ja tomēr sveces ir atstātas bez uzraudzības. Ja uguns pamanītu laikus, tad to izdosies nodzēst arī ar speciāliem ugunsdzēsības pārklājiem, kas pieejami teju ikvienā saimniecības preču veikalā. Noteikti nevajadzētu krist panikā, pamanot šo ugunsgrēku, mēģināt nodzēst pašiem, jums ir ugunsdzēsības pārklājus vai ugunsdzēšamais aparāts. Ja šie mēģinājumi ir nesekmīgi, tad nekavējoties zvanam 112. Lai arī par ugunsdrošību pirms Ziemassvētkiem tiek runāts gadu no gada, statistikā joprojām parādās tieši šādu iemeslu izraisīt ugunsgrēki. Arī šis gads ugunsdzēsējiem iesākās ar sveces izraisīta ugunsgrēka dzēšanu Talsu novadā. Tādēļ no dzīvojamās mājas bija evakuējušies 16 cilvēki. Savukārt 24. Novembrī uz galda bez drošas pamatnes atstāta tējas svece izraisīja degšanu Limbažos kādas daudz dzīvokļu mājas otrajā stāvā. Ja nav dūmu detektora, tēlu pamazām pildās ar dūmiem. Viens no galvenajiem bojājas iemesliem ugunsgrēkos, tā ir saindēšanās ar dūmiem, ar šo te bīstamajām gāzēm, kas izdalās degot vainagam vai jebkuram sadzīves priekšmetam. Pērn ugunsdzēsēji glābēja Latvijā dzēsa 19 ugunsgrēkus, kuri visticamāk izcēlās adventa vainagā vai Ziemassvētku eglītē ievietotas degošas sveces dēļ. Vēl gadu iepriekš 26, bet šogad līdz novembra sākumam reģistrēti jau 17 šādi ugunsgrēki. Ik gadu cieš arī cilvēki. 2018. Gadā 3, pērn 1, bet šogad jau 4, un viens cilvēks gājis bojā. Ieva Benefelda, Lans Peršavits, Skrundas televīzija.